Latvijas Basketbola Savienība turpina tradīciju izvērtēt mūsu spēlētājus gan klubos, gan izlasēs. Un, Anete, tu esi labākā. Man ir patiesi prieks paziņot, ka tu esi godam nopelnījusi titulu gada basketbolistes 2021. Un no sirds apsveicu. Paldies! Cik ordināls apsveikums! Super! Paldies tev liels! Paldies! Bučoties nedrīkst, tāpēc attālināt! Paldies! Ir pārsteigums? Jā, es teikšu, ka jā. Jo, nu, es nesekoju līdzi šai balsošanai, bet vienmēr patīkami, ka novērtē darbs. Paldies! Vienmēr pozitīvām emocijām tomēr spēlē Latvijas izlasē. Esmu priecīgi, ka esmu atpakaļ, jo šādi sabraukumi un nelielas pauzes no kluba dod pozitīvas emocijas. Gan tas, ka var iespēja būt mājās, gan arī satikties meitenēm, jo mēs esam lielāko daļa un visi esam draudzīgas un draudzenes jau kopš jaunatnes līgām. Tā ka vienmēr patīkami. Nu, protams, pagājušā sezona bija tāda, es domāju, visiem sarežģīta dēļ pandēmijas un nezinot, vai spēles notiks, nenotiks. Eirolīgā tomēr bija šie burbuļu sabraukumi. Sezona arī pagājušās sezonas beigas izvērtās garākas, jo Covid ietekmē arī mūsu komandu. Bet nu, šo sezonu jau tāda normālībā atpakaļ esam un cerams, ka tā arī būs līdz sezonas beigām. Tāpēc novēlu gan visiem mums sportistiem, gan arī visiem mūsu tautiešiem veselību un saprātu šajā Covid laikā.